šodien pie sevis studijā mēs esam aicinājuši īstas velo entuziastes Lindu Jakuboni un Mariku Aro. Čau, meitenes! Pastāstiet, varbūt sākumā, kas ir šī Fix un ar ko jūs nodarbojaties? Šī Fix ir pēdējā gada laikā tikai tagad noformulējies jēdzienus, un mēs paši priekš sevis esam sapratuši, kur mēs ejam. Būtībā mums ir zem trīs burtiem VDV, kas ir velo dizains veselība. Velo ir tas, ar ko mēs nodarbojamies ikdienā. Dizains ir tas, ar ko mēs jūs drīzumā pārsteigsim visu. Un veselība ir tas, kas pievienotā vērtība. Un tas, mēs esam organizācija, meiteņu organizācija. Braucam velosipēdiem, piedalāmies sacensībās Latvijā un Eiropā citur. Un organizējam sacensības. Un tā. Jā. Pirmie šāda tipa apvienības izveidotāji bija True Fix Crew, ko izveidoja trīs čaļi. Vai jūs ideja ir aizgūt no viņiem, vai jums tas viņi, kaut kā sagadījās? Jā, viņi noteikti ir tādi, kā message nesēji, kā ziņas nesēji Latvijā ar kopā ar Piens Velo, kas uzbūvēja minidromu 2011. Gadā. Un viņi, Tomiņš vinēja Varšavā sacensības Red Bull minidromu, un tad Piena cilvēki izdomāja, ka ir jābūvē minidromas mums pašiem. Un tad, kad mēs radījām šī Fix, mēs pat nezinājām, ka tas mums aizvadīs tik tālu. Mēs noteikti nedomājām par True Fix tajā mirklī, mēs domājām par to, ka tas ir baigi forši. Mēs gribam ar to nodarboties un jau uzfilmēju video, jo ir meitenes. Un Latvijā tajā laikā bija četras meitenes, kas brauc un priekš Eiropas uz fona. Tas ir daudz. Kas ir minidroms? Minidroms ir tātad noteikti pieredzējuši velobraucēju vai kādreiz, kas sekojas. 60. un 70. Gados bija droms populārs, tātad jau atkal noteikti droms sacensības. Un, bet jā, minidroms ir kaut kas ātrāks, mazāks un vairāk tā kā priekš jauniešiem. Priekš visiem. Kā izsās ir aizraušies, jā, vairāk jaunieši. Runājot par šī Fix, kas var pieteikties pie jums un pievienoties jūsu apvienībai, kam ir jāpiemīt tajai sievietei, kura grib būt viena no jums? Nu, sākumā mums likās, ka jābrauc ritīgi labi ar riteni. Bet tad mēs sapratām, ka tas neaprobežojas, šī Fix neaprobežojas tikai riteņu braukšanu, bet tā pašā laikā mēs gribam filmēt video, vai mēs gribam organizēt sacensības, vai mēs gribam kaut ko fotografēt, vai mēs gribam ceļot apkārt pa Eiropu. Un mums ir vajadzīgi fotogrāfi, filmētāji, mums ir vajadzīgi vienkārši labas idejas un labi cilvēki, ar ko būt kopā. Un tad mūsu organizācijā pievienojās vēl sešas meitenes. Jā, un mēs bijām sākumā trīs, un tad pievienojās vēl seši, tad mēs esam deviņas, mēs esam vēl lielākas powers un vēl lielākas spēks. Un tā, jā. Vispār tā, jūs kā organizācija savā braucat tikai ar fiksētajiem riteņiem, pareizi? Nu, ne tikai, mēs pārsvarā, bet mēs tēt apgūstam BMX freestyle jaunajā Monster parkā, kas ir tēt ļoti labā līmenī, kas ir pacēlis ekstrēmo sportu pavisam citā vispār. Citos augstumos. Jā, citos augstumos. Un jā, BMX. Ar ko vispār atšķirās fiksīts no parasti riteņi? No rumbas. No, viņam ir fiksēta rumba, ja velosipēdam klasiski ir brīvgaita, tu vari braukt, mīties, tad tu vari nemīties, tad šeit tu neminies, kas uzreiz tev dod iespēju, ja tu tā kā minies vienā virzienā un vēlēsi nobremzēt, jo mēs parasti nelietojam bremzes, daži lieto, daži ne. Un tad, ja tu gribi nobremzēt, tad tev ir jāliek kājas vienkārši pretē inercē. Aizmugurējais pedāls, tā kā pedāls. Vienu jāvelk augšā, otru jāstum lejā. Un tā, tur vesela tehnika. Labāk ir bez bremzēm braukt ar fiksītes. Atvainojos visiem tiem, kas to ienīst. Tas nav nedaudz bīstami bez bremzēm kaut kur par Rīgas ielām. Nu, tas man liekas, tu saplūst ar velo. Tas ir vairāk tā reakcija izstrādājās. Man arī tā kaitotās bremzes, tad tā pēdējā brīdī un nekur nesties, ja kas nobremzēš. Bet ja tu brauc fiksīt un viņam nav tās bremzes, tad tu jau paskaties 5 punktus priekš, kur tu izbrauks un kur tu brauks. Un tā stratēģis. Tu esi uzmanīgāks un vairāk koncentrējies uz to ceļu nekā kaut kādu varbūt. Tas nezinu, ka fiksīšu braucēji ir daudz labāk un prātīgāk braucēji īstenībā. Pa īstam nevar teikt, tā nevar bet ir visādi braucēji. Ir viegli vispār iemācīties braukt ar tādu fiksītu? Ir viegli, jā, bet pirmo nedēļu sāp kā aizļot, jo tu minies visu laiku. Jā, tur neesi pieredzis. Tev visu laiku rauj bišku, tā kā tu gribi nemīt, bet tu mīt un tad. Jā, pieredzis.
Bet tāds fiksīšu bums Latvijā jau ir salīdzinoši nesen, bet tas ir kļuvis reiz par tādu veselu dzīvesveidu. Ar ko, jūsuprāt, tas ir saistāms un kā viņš tā pēkšņi ienāca? Es domāju, ka tā ir ķēdes reakcija no visa tā paša piena, no Trufix, no Šifix, no tā, ka mēs sametamies kopā visi un uztaisam sacensības un mēs tā kā parādām, ka tas ir veselīgi, tas ir forši un ka ar to vajag nodarboties un ir interesanti. Un es domāju, ka tādā veidā vienkārši arvien vairāk un vairāk cilvēkiem sāk iepatikties. Un mums ir pateicīgi pilsēta, mums ir maza pilsēta, galvaspilsēta un mēs visus varam sasniegt ar velo. Mēs gatavojoties šai sarunai iegājām jūsu mājaslapā. Man uzreiz bija pirmais jautājums, kāpēc tur viss ir angļu valodā, vai jūs tā kā tēmējat uz atpazīstamību ārpus Latvijas, vai kāds ir tas iemesls? Nu, tā mērķa auditorija pamatā ir jaunieši, un, kas jau visi pārsvarā runā plūstoši angliski mūsdienās. Un jā, mums ir daudz draugi Spānijā, Itālijā, Vācijā, un mums tēt būs visādi plāni, un mēs virzamies internacionāli, jā, jo Latvija mīļa, bet maza, un tādai šaurai sfērai, kā fiksīšu kultūra vai vispār velo kultūra, viņai jābūt globālai, jāiet. Tu jau ieminējies par plāniem, varbūt, kas ir tie jūsu plāni nākotnē, ko jūs taisties darīt, varbūt kaut kur braukt, izceļot? Jā, tuvākais ir šo ceturtdienu, mēs dodamies uz Berlīnu, uz Fixed Days, uz sacensībām, kur mēs braucām jau arī pagājušajā gadā, mēs bijām kad 20 latviešu, tad būsim nedaudz mazāk, bet arī ievērojams skaits kad 15, 17. Un arī tas pats Trufix ar Simple Bike Store, kas ir latviešu puiši, viens ir veikals un Trufix mēs jau zinām, ir viņi ir kā pasākuma atbalstītāji arī, un viņiem jādabū mūsu pašu balvas atpakaļ. Jā, mēs piedalīsimies sacensībās izstāde, un tad tuvākais ir velo nedēļa, kur mēs kaut ko arī parādīsim jau kaut kā taustāmi no Šifix un tā kā. Un kā jūs vispār vērtējat to latviešu sniegumu sacensībās? Jūs aizbraucat 15 latviešu, jūs esat tā kā līdzvērtīgi ar tām to pārējo valstu braucējiem? Jo, pat labāk. Pat labāk? Jā, ieceļam vietas un tā. O, meitenes super. Mums pīstam baigi stiprās. Jā, meitenes ir stipras. Īstenībā latviešu mēdī diezgan maz. Jā, es tieši par to pašu iedomājos. Jā, piemēram, tajā pašā vienalga, kur, kaut vai sporta centrā vai vienalga, kur. Nav vispār dzirdēts nekas par fiksētiem nekādām sacensībām ar velo. Mums ir labs draugs Rīga Radio, ja drīkst reklāma tāda. Viņi mums vienmēr par mums stāsta, bet tā mēs arī baigi neuzbāžamies nevienam ar savu eksistenci. Nē, es domāju, ja reāli, ja cilvēki cīnās pa godalgotām vietām, tai jau pat īsti nevajadzētu uzbāsties, vai ne? Jā, tas ir tas minidroms, piemēram, un visa tā fiksīša kultūra, viņi nekotējās pie tiem profesionāliem sportiem. Kur tiek no valsts vai vispār kaut kādā veidā atbalstīt. Tā ir ielu dzīve tā būtībā. Mm-hmm. Varbūt jūs varat izstāstīt skatītājiem, kur tad mēs varam sakot jums līdz mēdī, baigi par to nerunā, kur mēs varam uzināt par jums un kā jums vajadzās sacensībās un tā. Jā, sekojiet mums Instagramā noteikti, tur mēs liekam bieži bildes. Šifix Rīga. Jā, Slīpsvīts Šifix Rīga. Un Facebook lapā Šifix vienkārši, kur mēs arī visu laiku apdeitojām informāciju, tur varat redzēt visu, kas mums ir bijis. Un ja baigi grūti atcerēties to visu, ko es teicu, tad www.šifix.org, org, jo organizācija. Tā. Labi, liels paldies, paldies meitenes par sarunu. Jā, ļoti interesanti. Paldies jums. Tik vienam latvietim jāzina, ka Latvijā ir tāds grupējums kā Šifix. Kuram var sakot līdzi un arī paši var iet ar jums varbūt konsultēties, kā labāk braukt kaut kā. Jā, var nākt uz velo nedēļu, piemēram, kur mums būs treniņbraucieni un viss kaut ko, mēs esam atvērti palīdzēt, pamēģināt un tā. Ok, paldies, meitenes!